Katru gadu Dizaina tehnoloģija institūtā studenti maģistri pie manis apgūst priekšmetu praksi, un tad mēs mēģinām izveidot kaut ko jaunu. Šogad pirmo reizi mēs īstenojām projektu, kas palīdzētu bērniem, tās ir šinas. Mēs ar mazo bērniņu atradāmies slimnīcā un atradām šīs te šinas, kas nebija īpaši labā stāvoklī. Tad es viņiem iedomājos uzdot šo priekšmetu uzlabošanu. Bija divi projekti iecerēti un tad pilnīgi loģiski, ka tos divus produktus, gan krekls, gan šinas, lietos vien un tie paši cilvēki, tāpēc viņiem vajadzētu būt saskanīgiem un darboties vienu kopā ar otru. Krekls ir paredzēts mediķiem, audums ir testēts, tas vadoties pēc tādiem medicīniskiem tiem standartiem. Tāds jauninājums, ko mēs pielikām klāt, varbūt bija šis materiāls, pie kura var lipeklīšus pielikt klāt. Un tas bija ar domu tādu, ka bērniem varbūt šis process atrodoties slimnīcā varētu tik padarīts, tā kā, ja ne interesantāks, tad vismaz patīkamāks. Mums ir divi veidi šinas. Vienas ir paredzētas pašiem mazākajiem bērniem, un otrs tādas, kas ir izauguši no zīdaiņu vecuma, tādiem lielākiem, varbūt skolas vecuma. Šinām varējām izmantot arī otraizējās pārstrādes materiālu. Viņām ir iekšā iestrādātas organiskā stikla kociņi, lai viņas locītos tikai vienā virzienā. Tāpat arī šinām ir visām, viena ir tā cietā lipatļa puse, un otrā pusē ir mīkstā daļa, kurai arī var piestiprināt šādas žetoniņas. Tur varētu būt gan burtiņi, gan arī dzīvnieciņi vai citi simboli. Brīžos, kad mediķis strādā ar mazu bērnu, viņš var veidot tādu saspēli, saskarsmi, lai uzlabotu bērnam atrašanos ārstniecības vietā, lai uzlabotu viņu noskaņojumu, lai mazinātu sāpes. Šiem šinām ir ļoti nozīmīga gan funkcija, gan arī vizuālais estētiskais, jo es domāju, ka arī mazākiem bērniem ir ļoti patīkami lietot krāsainas, ērtas un komfortablas šinas. Un arī dzen māsām ir ļoti viegli strādāt, ja ar šo šinu palīdzību tiek nodrošināta intravenozā katetra stabilitāte. Tas šiniņas ir zelta vērtība. Paldies studentiem, paldies visiem, kuri mums var saprast un palīdzēt. Tiešām liels paldies Rīgas Tehniskajai universitātei, studentiem, docētājiem un visi, kas atbalstīja šo ideju. Un mums patiesi liels prieks ir saņemt šīs te dāvanas pirms Ziemassvētkiem.